Re! Viss ēters ir te! Latvijas Mākslas akadēmijas vēsturē tiek atvērta jauna attīstības lapaspuse. Bijusī Latvijas Universitātes bioloģijas fakultātes ēka Kronvalda bulvāri 4 nonāk Latvijas Mākslas akadēmijas rīcībā. Kultūras ministrija ir izdarījusi vēsturisku izvēli, saņemot šo Kronvalda 4 ēku un piešķirot to Latvijas Mākslas akadēmijai, zinot to, ka kopš Purvīša laikiem tik liela investīcija mākslas izglītībā nav notikusi. Pēc ministru kabineta 14. decembra rīkojuma numuru 958 Finanšu ministrija no valsts budžeta programmas līdzekļi neparedzētiem gadījumiem piešķir kultūras ministrijai finansējumu 6,2 miljonu apmērā nekustamā īpašuma iegādē Kronvalda bulvārī 4. Šis ir atrisinājis vēl vienu tādu īpašuma lietu. Mēs Rīgā redzam salīdzinoši daudz īpašumus, kuru liktenis nav skaidrs, bet kuru šo arhitektoniskā vērtība ir patiešām augsta. Pirms 120 gadiem celtā ēka Kronvalda bulvārī 4, kas tolaik saukts par Puškina bulvāru, jau sākotnēji būvēta zinātnes un izglītības vajadzībām. Mākslas akadēmija jau vairākus gadus šeit ir iekšā. Sākās jau ar diplomandu izstādi, bet pēc tam mēs sapratām, mums ir jau, var teikt, samilzušas problēmas no pagājušā gadsimta 60. Gadiem par telpu trūkumu. Un tagad, kad mēs iegājām šajā EU4 Art projektā, mums sāka viena akūtāka vajadzīga izvietot arī šos te viesstudentus un ārzemju studentus. Šī māja būs vieta, kur mūsu partneri augstskolas studenti kopā ar mūsu studentiem radīs kopdarbu. Tāpatās Mākslas akadēmija domā par publiski pieejamiem tām mākslas vērtībām, kas stāv pašlaik Mākslas akadēmijā noliktavā, un tālāk attīstīt doktorantūru. Pārmaiņas nenozīmē to, ka no jaunā gada tiks pārtraukti visi līgumi ar nomniekiem. Turpinās darboties arī Latvijas Universitātes muzeja, arī daļa darbinieku paliks strādāt. Šī ir paredzēta, kā līdz šim vēl nebijusi un ļoti nepieciešama sinerģija starp mūsu visām trīs kultūras augstskolām, tātad Latvijas Mūzikas akadēmija, Kultūras akadēmija un Mākslas akadēmija. Mēs iegūstam vēl vienu izcilu kultūru vietu Kronvalda parkā. Anete Lesīte, Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.